Šobrīd mēs atrodamies audiovizuālo materiālu krājuma telpā, un tad šeit var redzēt to pašu sākumu, kā šis krājums, šī kolekcija ir sākusies. Tie ir 90. Gadi, tās ir Super VHS kasetes. Šobrīd tās visas ir digitalizētas, un vienas kasetes ietilpība ir 3 stundas. Evita Feldentāle ir Latvijas okupācijas muzeja audiovizuālā krājuma vadītāja. Viņas pienākums ir vākt video liecības ar represēto cilvēku dzīves stāstiem. No 1998. Gada nofilmētas jau 2500 cilvēku liecību. Materiāla apjoms ir aptuveni 5000 stundu garš. Šis ir Gunāra Freimeņa fragments, viņš tika deportēts 49. Gada 25. Martā, kā jau vēl vairāk nekā 42 tūkstoši cilvēku Latvijā. Pulksten 6 no rīta esmu gultā. Visi. Pieklauvē atverās duris, ienāk iekšā un nocāk piecelties. Tā brālim jānosēžas uz krēslu, jo tā uz gultu gulēja, tas nevarēja piecelties. Un savāciet man tas 15 minūtu laikā jums ir jābrauc. Tēvs uztver tā, ka viņš līdz nakti nodzīvoja un uz ceļu nomira. Katra deportētā cilvēka pieredze ir unikāla un tā var būt atšķirīga no citiem. Tomēr tās visas, lai cik arī nebūtu skarbas, ir patiesas. Dažiem šīs pieredzes ir ļoti sliktas, jo pret viņiem ļoti slikti izturējās. Laika gaitā attieksmes uzlabojās, jo cilvēki sadraudzējās un redzēja, ka šie atsūtītie latvieši nav nekādi noziedznieki, kā viņiem bija stāstīts. Nu, tad vakarā visus, jāteica, salādēja, kā saka, mašīnās un uz Toras staciju. Es, sākot strādāt muzejā, uzzināju par to, ka ir ierakstīta arī manas vecmāmiņas videoliecība. Mana vecmāma 1949. Gadā tika izsūtīta. Viņai tobrīd bija 14 gadi. Ugāles stacija, nu, kā jau mārts 20, diezgan augsts naktmi. Nekas. Biedri aizdzērušies un mūs nevienu nelaiš vagonus iekšu. Ja nav dokumentu, visi dokumenti paņemt un nezinu, kur viņi aizdzērušies un nav šurpa dokumentu. Tā pēdīk tur sāk rāties un ņemties un lamāties, tad vismaz ielaiš, lai bērni nesalst kaut vagonai, tomēr siltāk būs, nevis sēdēt ārā uz pauniem. Video liecību vākšana notiek arī šobrīd. Daļa cilvēku intervijām piesakās paši, daļu atrod un aicina uz sarunu Latvijas okupācijas muzeja darbinieki. Šādu dzīves stāstu ieraksti ir svarīgi tāpēc, ka arī pēc viņa aiziešanas mūžībā šis runātais stāsts paliek. Tas tā ir bilde un skaņa kopā, tā ir balss, tā ir emocija, ko cilvēks ieliek iekšā, stāstot par savu pieredzi. Pavisam nesen, tieši 2500. Videoliecības ieraksts bija ar Antonu Mortukānu, kuram ir 105 gadi. Video liecībām izveidotas vairākas digitālās kopijas, kuras tiek glabātas dažādās vietās arī Stenfordas Universitātē ASV. Visas video liecības tiek tulkotas angļu valodā. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.